Šī laikam būs viena no mazākajām, īsākajām uzstāšanās, kas laikam jums par veiksmi, jo šis būs garš vakars. Tad pirmais dzējols. 4 svešinieks savīja ceļš, kas solīja brīvību un bezmaksas ciešanas. Vienoja ralu aplīžu biks un vilšanās gredzenu pirkstos. Vienoja ilgas pēc tēvišķa smaidu un māca glāst. Vienoja nepanesamais esības vieglums un mugursomas nastas smagums. 4 svešinieks šķīra ceļš, kas solīja brīvību un bezmaksas ciešanas. 2. Mazais būtis bērns, tava viedā elpa smaržo pēc viskija un cigaretēm. Tavs pravietis ir nospēlēts ģitārists, kas pamestos bāros spēlē muļķu balādes par mīlestību dīvo. Tu melo uz ielas vecāku tantiņām un apzod zrimīgi labdarības kastītes, taču reizē mēģina apmuļķot okeāna dzīles, kad nemaz neslīkst to dziļvaka tumsībās. Mazais būtis bērns, laiks tas mūsu apstājies ir. Tādēļ skrien, kamēr šefpavārs netrit nažas tavā pakrūtēs skrien, līdz uzskrientai meitenei kleitā cerot, ka viņi ielies no acīm savām plaukstās tavās to mūžīgo esības starojumu. Ceri, mazais būtis bērns, ceri, jo laiks mūsu ir apstājies. Un pēdējais. Neviens ir mans labākais draugs. Viņš nepiekrīt un nesaplūst. Viņš nedzer un nepīpē, bet ejiet pie vienam kādam uzgrūžus un jau pēc pirmā kvartāla nokāsē. Neviens ir dzērājs, kas plītnīcā drīzāk pasūtīs sapcūdeni, klusi jūsmos par sievietēm skaistām. Neviens ir viņš, kas zina naktīs patiesību, taču tās eksistences necenšas pierādīt. Neviens ir tas svešnieks, kā vienājums ir silta dvaša un atklās, ka neviens ir tik tiešām neviens. Paldies jums! Man būs 4 dzējumi. Šis pirmais ir sarakstīts vienam tuvam draugam pagājušā gada ziemā. Egoistisks tuvums es jums teikšu, mīlēt un tā nīst. Īsti bija brīdis, lai ietu tieši tu. Sirds esmu, milzīga plaisa, ilgas, bezgalīgas ilgas. Gārcienu atskan tālumā, liekas, ka zemi brūk zem kājām. Indiskāvs, nu jau arī savs, nav vērts vairs cīnīties. Ir patīkams gurdums ieskāvis man miesu, elpa tik lēna, un saldens ir gaiss, ka ir pēdējais locīts, sāpes, tas nespēja just vairs. Mani melnie ķiršu ziedi, nokauduši un tomēr dzīvi, nec melnumu valgumu, tiem atkal ļauj patiesiem būt. Tavs augums vien manāms lietu slāsēm atcitoties pret mīlis, kad pie debesu vēlas pilnējas izgaismo ūdens pilienus. Kad nakts melnumā atkal zem manu ķirškoki, es dodos uz ēdeni, lai satiktu tevi, lai atkal ieraudzītu lietu slāšu radīto stāvu un noreidot no ziedu smaržas spētu nodzīvot vēl vienu dienu. Ja man būtu dota diena, tikai vēl viena diena, es laikam nedarītu neko. Tikai gulēt gultā un lūkot uz zvaigznēs. Jūs jautātu, kāpēc, jo lielākā daļa taču izvēlētos to izdzīvot. Jo tā pa īstam un no sirds darīt visu nepiedienīgi skaisto un vispār piekāšot jebkuru ētikas normu, uzpļaujot likumam, aplaupot banku un aizbraukt uz Havaju salām, lai beidzot izbaudītu kāsi un vienīgo nakti, lai aprēt no šīs sasodīgās ekstāzes, jo nav jau vērts kaut ko nožēlot, jo būsi tā pa īstam dzīvojis, bet neesi. Es tikai gulētu un lūkotos zvaigznēs, nu kāda jēga sisties, jau sen nu kāda jēga celties, jau sen apnicis sisties, un kādam vēl vairāk savu pašai kaut ko pierādīt. Es vienkārši būtu tas mazais punktiņš, tas pats, bez kura lielie greizie rati zaudē savu būtību, jo tieši tā es šeit vienmēr dzīvotu. Un pēdējais ir pavisam nesen vasarā uzrakstīts. Es neesmu tik depresīvi noskaņot, tas vienkārši tā radās. Es nācu šai, viņš saucās atcitiens, es nācu šai pasaulē ar domu, ka tā ir laba un roža pumpiem klāta. Es nācu un ticēju, ka katram pasaules bērnam ir mājas. Es ticēju, ka arī viņi spēlējas un zināju, ka par nedarbiem tika arī ļāta. Bet
Bet tad mazas meitenītes plaukstās monētas. Pirmo reizi es ieraudzīju ciešanas un izmisumu. Es neļāvu man gulēt, un ik nakti es pamodos ledainās vietros. Es centos aizmirst un izlikties, kā jau mēs visi, ka nekas nav bijis un nenotiek. Bet tad sekoja atsitiens, kur es apdrauzījos par patiesības cietojumu. Pēkšņi es apkārt tums un ļaunums. Gaismas stariņi tik maz, ka nesaskatīju. Mani ceļi mirka asinīs, plaukstas pildīja vada asaras, pēdās dūrās šļirces un pudeļu plaustas, kas tur vientuļi mētājās alkoholi un narkomānu atstātas. Un ādi smelts vardarbībā, vēseli sēdi izvarotāji un maniaki. Kāpēc pasauli? Savus bērnus tā īsti. Tas arī viss, ko spēja izslēgt. Tad nāca Vilnis kā eņģelis un manu braku ietrieca klintīs. Paldies! Kāpēc prātās ir doma vieta, nozakt no plaukstas jūtu? Nozakt, ja nedos pats, jo sveši tev neesmu. Galīgām jūtām es skatos pretī. Piemēram, mīļi, tāds ir tev spīd, un mūtas ir slēgt. Kā papīriņš vējā, es mētājos apkārt. Viena līdz durvīm baidos tās raut. Kāpēc prātās ir doma vieta, nozakt tavs vaino lūpā? Nozostu mani, jo sveši tev neesmu. Plaukstas strīp. Nespēju vairs uz pārām strīpām stāvēt. Apsījens metāls tīks ar rokām un kājām, apcieta vēl ciešāk un rauj uz pusēm visām. Spēlējas un kājas vēl domas un sagriež skatu, kur dzīvi man tieši, dzīvi un pasauli šeit brūkām. Zem pēdām vairs pamata nav, redz lidotnes viss, mani krūši, cienu mēģinu laust. Pirkstu drīti stīgās savišies, mēģinu uz strīpus kādu likt, nākamo soli, kad man sakļa no jauna. Dejot sarunām bērnām. Mēs dejojam tavā sirdī, ar gaismu līšā zālē, skatuļu grīdām čīkstot, zem mūsu pēdām dziedot. Viņu uz malas balsas savus, jauna valsts uzgriez mums, krīt pie pēdām rožu puši, griežas uz labās pēdas. Lauktas sit vēl aizvien, šāda lente, kad brīdis vien. Skats man veikli, bet vēl tu ķer, man plaukstu beigšana. Mēs dejojam tavā sirdī, ar sapniem līšā pēdām. Pirkstu galiem skarot, pie doma un labās pēdas. Rīga, tos metons sit pirksmeliem man minot, kā bērni klases apstamies, šos ceļos apcietinot. Vārtums kā padaudzes ir pieejams visiem, un sētnieki ar principiem bez kādiem kompromisiem. Es katlokās svētbildes tumšās galerijās, es cenas tīri skatoties, ja bād, ka neaizrīdas. Var parkā klusi pārnačinot līdz rītam, kad sāku lāsot, es vienmēr patīk pieskarties, ka vairs viss smaigi krāsās. Lasīt kapu, klusām, vienam, gaidīt, skaitīt, un krustiņas pa dienām, meklēt, vilkins, atkal meklēt, striksnu apkārt skaidīt, krustiņas ļoti klusi ciest un gaidīt, gaidīt, gaidīt. Es esmu jakta tava, līdzi pilnās burās, es esmu puika tavs, kas tev pie rokas turas. Es esmu vīrs tev un esmu smaga nasta. Es esmu terogs tavs, kas karājas pie masta. Es jūras vilnis esmu un vējš, kad acīs duras. Es esmu ķīlis tavs un jahtā jānoturas. Es meklēju šoseju pēc tevis kā badā. Tu tikai neatstāji man vienu Kaliningradā. Tikai neatstāji man nosaukt uz baltajām šosejas strīpām un neraksti vislabi mazais, mums piedod par neērtībām. Tikai neatstāja man meklēt pēc ceļu norādēm un pūrēm. Šajā valstī nejūtos savs, bet viss runāts ar pūrēm. Kad mūsēji uzzinās, jā, tad tie būs šokā un neticēs, ka pameti mani Vladivostokā. Krimā kādā Maskavas mežā, tāpat kā Krimas mežā un Orņešā. Es atkal meklēju šosēju un atkal kā badā, tikai neatstāja man nonājas Kaliningradā. Paldies!